Jau otro gadu Latvijas profesionālo mākslinieku vidū tiek piešķirta Jāzepa Pīgožņa balva par labāko Latvijas ainavu glezniecībā. 130 mākslas darbu konkurencē žūrijas komisija kā labāko atzīmēja Silvas Linertes mākslas darbu Marts, piešķirot naudas balvu 3000 eiro vērtībā un Jāņa Strupuļa veidotu apzeltītu sudraba medaļu. Marts ir tāds mēnesis, jāsaka, pārdomu gaidu mēnesis. Ja? Nu, būs pavasaris, visiem ziema ir apnikusi, ja? Un nav viņš košs, nav viņš krāsains, viņš ir mazliet skumišs tas mēnesis, gaidot to pavasari, un tai darbiņā tā arī ir. Tāda ārkārtīgi liela patiesības izjūta, mēs novērtējām to, plus profesionālā varēšana. Ja. Arī plenērā, tas, ko Silva Linarte ir izdarījis plenēru laikā, un viņas tie... Sešie, septiņi, cik tur tie darbiņi ir šonadēļ tapuši, ja? Nelieli, bet ļoti pārliecinoši un ļoti spēcīgi tieši tādā savā piepildījuma ziņā, cilvēciskā profesionālā piepildījuma ziņā. Lai gan Latvijas mākslā ir spēcīgas ainavas glezniecības tradīcijas, ko pārstāvēja vairums vecmeistaru, Jāzepa Pīgožņa balva ir vienīgā, kas veltīta tieši šī mākslas žanra novērtēšanai. Jāteic, tā veicinājusi ainavas nozīmes atzimšanu Latvijas glezniecībā. Šī medaļa ir tāds stimuls, lai varētu mākslinieki radīt jauns darbs, un apliecināt šo brīnišķīgās zemi uz šīs pasaules. Un mēs viņu mīlēsim tā, kā to mīlēja Jāzeps Pīgoznes. Iesniegtie konkursa darbi tika izstādīti Rīgā Svētā Pētera baznīcā un Jēkabpilī. Tagad pēc balvas pasniegšanas apskatām arī Rēzekni un Preiļos. Kopumā izstādes ir apmeklējuši vairāk kā 10 tūkstoši apmeklētāji, kas liecina par sabiedrības interesi un atzinību Latvijas ainavai.